Ja ir vēlme Ziemassvētkus svinēt pēc iespējas draudzīgāk dabai, tad viens no galvenajiem ieteikumiem būtu eglīti mājās nenest, bet doties pie augoša koka uz mežu. Bet arī mežā ir jāievēro pāris lietas, lai nenodarītu skādi. Galvenais princips ir, ko atnest, to aiznes. Ja mēs braucam mežā pie kādas eglītes iededzinātas vecītes un apēst savu Ziemassvētku mielastu tieši mežā, tad to, ko mēs ienesām, gan iepakojam, gan sveču turīšu, gan pašas sveces, tos arī iznesam ārā. Tāpat nevajadzētu uz mežu nest dažādas veltes zvēriem un putniem. Meža zvēriem ir savi algoritmi, savu maršrutu, kā viņi atrod pārtiku un barību ziemā, tad visticamākais tas jūsu zem eglītes noliktais burkāns un kāposts paliks, tur patās arī nolikts un dzīvnieku neatrasts. Un savukārt tradīcija kārt burkānus vai ābolus striķīšos eglē, kā, gan kā rotājums, gan kā barību putniem arī nebūtu ieteicams, jo pirmkārt tam zvēri vai putni viņus neatradīs, otrs ir tas, ka pēc tam, ka viņi nopūsies, teķīši paliks kokā, un tas varētu draudēt putniem, piemēram, viņās sapīties un aiziet bojā. Ja tomēr eglīti vēlties mājās, tad viens no variantiem būtu iegādāties tādu, kas aug podiņā. Diemžēl pārsvarā tās eglītes, kas tiek pārdotas podos, viņas tiek diezgan brutāli apcirst saknēm, lai viņas senīs podos ietilpt iekšā, un tā varbūtība, ka ieaugsies, ir maza, bet ir gadījumi, kad ieaugās, tā kā jā, protams, tā ir viena alternatīva, bet tikai tad laikam labāk būtu šo eglīti pēc svētkiem turēt uzreiz vai no ārā vai no kādā vēsākā vietā mājā, vispār nenes viņas siltumā iekšā, jo viņas ticamākais nobirs. Ja tomēr eglīte tiek zāģēta, tad uzņēmumā Latvijas valsts meža atgādina, ka tā apsaimniekotajās teritorijās ir atļauts vienu eglīti sev paņemt. Zāģēt var tās eglis, kas tāpat agrāk vai vēlāk tiks nocirstas. Nekādā gadījumā eglīti nedrīkst cirst jaunaudzē, vietā, kur ir sastādīts eglis, jo tas ir sastādīts mūsu bērniem, mazbērniem, lai viņiem izaug lieli koki. Bet to drīkst darīt grāvi malās 3-4 metrus katru pusi. No grāvja ceļmalās tātad un uz dažādām meža stigām, šo stigu malās. Izmērs, ko drīz sirst, ir līdz 12 cm pie sakņu kakla. Tas izklausās smalki un grūti saprotams diametrs, bet vienkāršāk ir teikt tā, ka 3-metrīga eglīte vienmēr ir atļauta. Ja viņi ir augstāk, tad patiešām ir jāsāk mērīt jau tas diametrs. Kad eglītes savu mūžu nokalpojuši, nerad tās labprāt pieņem privātie zoodārzi. Daļa eglīšu nonāk arī Rīgas zooloģiskajā dārzā. Zoodārzā eglītēm ir dažāda veida pielietojums. Vieni viņas ēd, otri neēd, bet ar tām spēlējās. Trešajā vienkārši priecājās, ka tur tāda eglīte tajā voljērā ir. No iedzīvotājiem tās eglītes pa vienai, kuras ir bijušas ir sevišķi dzīvokļos, tās mēs nepieņemam, jo vienkārši tās jau ir izžuvušas, tur skujas jau, kas ir tas patiesībā būtiskākais. Ja? Tas jau ir sakautušas, nobirušas. Zoodārs labprāt ņem pretī tirgotāju nepārdotās eglītes, proti tās, kuras nav bijušas mājokļos, visu laiku stāvējušas ārā un ar apliecinājumu, ka audzējot tās nav ķīmiski apstrādātas. Iedzīvotāji aicinātu pēc svētkiem savas eglītes nodot tur, kur aicina pašvaldība atkrituma apsaimniekotājs, jo tās pēc tam tiek sašķeldotas un izmantotas apkurei. Ulds Birziņš, Mārtiņš Avots, Latvijas televīzija.